Re, viss ēters ir te! Cik saules mūsos? Tāds nosaukums ir dots jaunai latviešu folkbaleta viencēliena izrādē, ko savā 30. Jubilejā sagatavojas deju ansamblis Daļrade. Turklāt šis ir pilnīgs oriģināldarbs – gan mūzika un horeogrāfija, gan tērpi un scenogrāfija. Ar šo folkbaleta izrādi Daļrade dosies uz Nacionālās operas skatuves 7. novembrī, bet šorīt rīta panorāmā mēs tiekamies ar deju ansambļa māksliniecisko vadītāju Ivetu Pētersonu Lazdāni, ar ansambļa prezidentu Aleksiju Rocki un ar dejotāju Lindu Pucēnu. Labrīt, labrīt. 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 Nu, gribu sākt ar apsveicu, lai gan patiesībā sakot vēl laikam pēc tam vajadzēs sveikt, kad būs tas noticis, bet pats solis jau sagatavojot šo darbu un virzībā uz lielo skatu, tas vien jau apsveikumu vērts. Jūs paši arī jūtaties kā pēc varoņu darba tādēļ? Mēs jūtamies pēc milzīgu varoņu darbu veikšanas, jo patiesībā tie 30 gadi jau 2 gadus atpakaļ bija. Un kā jūs saprotat, kāpēc mēs nenokļuvām pirms 2 gadiem uz operas likumsakarīga apstākļa. Bet kā labs konjaks ar stāvēšanu kļūst arvien labāks. Linda, jūs Daļrade dejojat no pirmsākumiem, vai ne? Jā. 30 gari gadi. Ko nozīmē dejotājiem? Ziedot savu laiku, savus resursus, savu enerģiju, savas emocijas, lai dejot? Ja tu dari to, ko tu patiesi mīli, tad, protams, ir arī grūti brīži, bet tie aizmirstas. Mēs esam amatieri, mums ir ģimenes darbs, un mēdz būt brīži, kad mēs atnākam uz mēģinājumu ar savu rūpju nastu, bet tajā brīdī, kad tu esi te un tagad un baudi to, ko tu mīli, darīt, tad arī tās pārējās raizes aizmirstas. Man liekas, īpaši ir uzteicami tie dejotāji, kas ņem līdz savus mazos bērnus. Kad mēs redzam, ka mēģinājuma laikā maza meitrīna atkārto tās mūsu roku kustības, es saprotu, jā, viņos jau arī tas latviskais kots ir. Tā veidojas tā pēctesība. Bet ir tāds kopienas arī tāds gars vēl, tāda uzticība kolektīvam. Nu, nevis tā kā, 10 gadus padījoju tur, no nākamo 10 gadu vēl citā kolektīvā. Tad varbūt atpakaļ vēl kaut ko pamainīt. Nu, tomēr tā, ka ir Daļrade, tad viss ievelk. Nu, es esmu īstenis Daļrades patriots, jā. Tas ir mans apzinātā vecuma vienīgais ansambles, kurā es bijusi visus šos gadus. Mēs cenšamies veidot to vidi tādu, lai tiešām pie mums cilvēki paliktu un patiktu pie mums dejot. Arī šīs draudzības saites, kas noteikti palīdz veidot šo kopienu un kopīgo garu. Aleks, kas ir tas, kas ievelk, varbūt, vai pievelk? Nu, man vispār Daļrade, es vienmēr sāku vienīgais un paliks uz visu mūžu vienīgais deju kolektīvs. Un man šķiet, ka Daļrade kļūst ne tikai par tavu hobiju vai dzīvesveidu, bet tā kļūst arī par tavu ģimeni. Jo tur patiesībā ir arī tavi draugi, mīļotie cilvēki, ar kuriem tu pavadi ikdienu ne tikai, varbūt uz deju grīdas, izrādes vai koncertos, bet jūs esat sauguši kopā. Un tad, kā lai saku, jūs draudzējaties ģimenēm, viesojieties viens pie otra, un tie kļūst vienkārši draugi uz visu mūžu, un tu turpmāk ej pa dzīvi kopā ar šiem cilvēkiem. Jums tāds kopīgs, vienots redzējums gan uz deju grīdas, gan pēc tam arī ikdienā. 7. novembris – Nacionālās operas skatava. Cik saviļņojoši ir fakts, ka jūs dejosiet mūsu Baltajā namā? Tas varētu būt viens no dejotāja tādiem karjeras augstākajiem punktiem, dejot uz šīs brīnišķīgās skatuves. Un tā ir, protams, milzīga atbildība un milzīgs pagodinājums arī vienlaikus. Tomēr jāpiebilst, ka mums jau no laika gala ir ieaudzināts, ka neviens koncerts nav mazsvarīgs un katrs skatītājs ir pelnījis to pašu labāko. Un mums nu pat bija izrāde Daugavpilī, kur bija fantastiska publika un ļoti atsaucīga. Un tajā brīdī, kad skatītājs pieceļas kājās un aplaudē pēc izrādes, sauc bravo un ir tas kamols kaklā. Un tu saproti, ka tas, ko tu esi darījis, patiesi ir novērtēts. Un es ļoti ceru, ka mums arī uz operas skatos izdosies šo sajūtu skatītājiem sniegt. Ivet, tas pats folk balets un sastāvs un trupa un apjūta, vairāk kā 70, jā? Jā. Vispār dejotāji to visu salikt kopā, vadīt, veidot. Nu, kā izdevās tik galā? Nu, es esmu laimes lutināta. Man ir brīnišķīgs plastelīns, kuru vienkārši ņem mīci un veido to, ko mēs paši vēlamies. Un galvenais droši vien nepazaudēt veselo saprātu, mieru, līdzsvaru un tā maziem solīšiem doties uz savu izvirzīto mērķi. Brīnišķīga komanda mums ir veidojot šo izrādi.
Nu, es teiktu, sapņu komanda. Scenārija autora Lita Silova, dramaturģa arī. Režisors, video mākslinieks Roberts Rubīns. Mūzikas autors Kārlis Auzāns, horeogrāfi Liena Grava un Reinis Rešetins, scenogrāfijas autori Annī Minalgo, gaismu mākslinieks Egils Kupčs. Nu, mums amatieriem strādāt ar šādu komandu, tas ir sapnis. Un vienlaicīgi, ziniet, kaut kā tie ceļi. Es esmu no tiem cilvēkiem, kas ir pārliecināti, ka dzīvē ceļi krustojas, ne tāpat vien. Viņi vienkārši krustojas un cilvēki satiekas un saprot, ka viņi ir līdzīgi domājoši. Un tad viņi arī, es esmu pārliecināti, dara lielas lietas. Tāpat kā mēs, tāpat mūsu komandai pievienojas vēl arī citas zvaigznes. Un kopā es ceru, ka mēs radīsim brīnumu. Aleks, kādas emocijas šīs izrādes laikā? Šis emociju spektrs ir ārkārtīgi plašajā izrādē. Man, protams, tuvāk mana komanda, kas ir pērkona komanda, kur ir uz skatuves tu izjūti no tāds izdejo paties pērkona dusmas. Tad saulē, kura kaislības pilna, kas patiešām vilina un ievelk tevi iekšā savos tīklos. Un tad milzums ar saules meitām, kuras seksīgas, vilinošas, aizraujošas uz skatuves. Līdz ar to emociju spektrs, ko tu piedzīvo uz skatuves, ir ārkārtīgi plašs un paties. Un šeit ir ļoti svarīgi tas, ka lai mēs caur savu dejošanu, caur arī emocijām aiznesam to līdz skatītājiem. Jo skatītājs ir tā vērtība un tas, uz ko mēs, tā kā mēs gatavojam visu šo izrādi. Tāpēc mēs ļoti ceram un ticam tām, ko mēs gan dejojot, gan arī izdzīvojot šīs emocijas, dodam, nesam skatītājiem, ka tas novērtēs un patiesi izjūtīs un būs sajusmināts par mūsu izrādi. Es domāju, ka šis tiešām ir tas lielais pieturpunkts atliktā jubilejas svinību reize 7. novembris. Pēc tam jau nekas arī neapstāsies, jo dziesmu deju svētki 150 gadi tepat priekšā deguna galā. Tepat jau tas viss arī pienāks, tā kā darba būs pilnas rokas. Bet paldies par to, ka atnācāt pas šo pastāstījāt. Un lai izskan, lai nodimd, ja, 7. novembrī vesels divas reizes un tieši tā jau arī lūpēc. Gaidīsim jūs arī. Tiekamies operā, tieši varbūt tā. Svētku diena arī būs pirmdiena. Paldies. Cik saules mūsos ar šādu pieteikumu, tad arī Daļrade un savā 30. gadē dodas pie